Sveiki visiem! Šeit AAMITO. Es jau paņēmu nākamo darbu VTS2 simulatorā. Jā, bet mums ir ceļarūlis. Esam mēs Montpellier. Un speciāli gribēju darbu, kas varētu vest pāri vienam baigi smukajam tiltam. Es gan neesmu pārliecināts, vai šajā spēlē ir šis tilts, ko es domāju. Bet, ja ir, tad mūsu ceļam būtu jāved pa to. Brauksim un skatīsimies, vai es atradīšu, vai būs iespēja braukt pār tiltu, ko es esmu iedomājies. Tā kaut kā. Jā, šodien ir otra diena un reāli. Galīgi nebija plāns par to, ka darba dienas pirmajā pusē tādā varētu piesaisties pie kompja un ETS2 spēlēt. Labi. Ir bijis, ka darba diena beigās ir kaut kas uzbraukts un nopublicēts un tam līdzīgi. Bet darba dienas sākumā, darba dienas pirmajā pusē, darba laikā pareizāk sabot galīgi nav. Es tā bijis, es nebūtu laikam maiju, kad bija dīkstāks un vispārējie. Bet nu, jā. Darbā ieviestas korekcijas. Otro dienu drošības piesardzības apsvērumu dēļ pieņem šādu lēmumu. Ir doma, ka varētu būt, ka video šonadēļ šodien ir noteikti tur būtu kaut kas vairāk, bet nav nebūs iesolīt, neņemos. Redzēt, kā būs ir noskanot. Runājis, neesmu neko beigu klausījies. Arī skolas laikā kaut ko mēģināju franču valodā mācīties. Viss ir aizmirsies. Tad, nu jā. Bet man ir redzams, ka plus mīnus pareiza izruna ir Milau. Pārvads tilts. Baigi, interesantais pasākums. Jā, es pareizi atceros no lasītā internetā, tad baigi dargais pasākums. Virs aizas, nosacīts aizas, ielēs uzbūvēts, viss šitas ir izmaksājis varien dārgi. Realitātē dzīvē ir jāmaksā nodoklis par braukšanu pāri ceļa maksa. Spēlē aizmirst kāds uzlikt postenīti par maksas ceļu. Bet, nu jā, tas tā bildīt uz tilta un braucam tālāk. Šis mums
tiešām reāli pārsteigts, ka šīs dienas ir spēle. Baigi solīt. Man ir priecīgs, ka spēlē ir iespēja pārbraukt šim tiltam un gribuši spēlē redzēt vairāk nekā tikai kurus video. Tām vietām, uz kuriem dzīvē noteikti gribētu aizbraukt un redzēt pats savām acīm. Paldies tev smagais, man bija aizdoms, ka blakus arī ir kabatiņa. Mēs uzrādēt bijām uz maras ceļa. Nu labi. Tā kā, nu labi. Neapvienosim spēli, ticamība ir uzmirstoši no vienas puses. Tiltam ir uzlikuši maksas postiem. Bet jā, atgriežoties pie to, ko sāk teikt, Milo viedoklis ir tiem turismu objektiem. No turismu objektas uzturēt nebūs, bet vispār būvēm vietām pasaulē to gribētu uzsacēt savu vecē. Iemesls vietot vairāk Latviju, pabraukot apskatīt kaut kādas vietas, kas nav redzētas Latvijā, kur nav bijis laiks. Mēs atcerēt apskatīt. Ja ir brīdīts un brīvs laiks, vajag aizbraukt. Nevajag braukt, bet es no pašiem populārākajiem kaut kādiem turismā, dabas apskats objektiem. Thank you.
Vajadzēja tur kaut kur augšā braukt. Es taču nesaprotu, ko tu mēs gribam. Un šī tik ilgi jābrauc ir, ja? Tagad uzreiz. Liekas, ka mums tagad esat kārtos veco labo joku ar apgriešanos. Maksas cenu kontrolpunktā. Ja pastāv ar tādu iespēju. Man šitas gan bija spilgi no vienas puses. Galīgi nebija plānots pašā darā. Tā ir karta neskatās, ne? Ir pārāvums, nav. Nav kur brauc. Mūlāks. Nē, labi, būs ar tevi vienot pārš kaut kāds par profesors. Tikai ceru, šķiet nav kaut kur kaut kā pieņemt. Nē, ņē. Vai, mums ir daudz. Nu, ļoti labi, ka tev. Tur jau es netiek parējā. Ne. Sadarīt. Lai es piespējas ātrāk tik atpakaļ uz ceļa, uz kuru mums ir jātiek. Baigā satiksmi droši vien, ne? Visi ir mietiņi un vēl kaut kas un vēl kaut kas un vēl kaut kas.
Un tur cilvēks nāvi baigi aizbraukt tur, kur tev vajag, ja tu esi nokļūdījies. Un kas tāda dzīve? Liekus izdevums jau tik uztaisīt. Nav ko padarīs. Jūdām jāmaksā. Jā, Francois, tu zini, kas jau šeit tikko bija. Pieņemsim, ka viņu sauc Francois. Visiem tagad ir riktīgi tur jābrauc, jā. Un uz 50. Nu, labi. Jā, uz 50, tad uz 50.
Kur šitajā kantorī varēja iebraukt? Šeit tas gan nav baigi interesanti, jo šitā jau ir būt. Bet nu, ok. Ekscelents darbiņš. Visi priecīgi, visi laimīgi. Drusciet viņa nauda nopelnīta. Tā šai reizē arī tas būs viss. Tiekamies nākamreiz. Visticamākais, ka šonadēļ, bet nekad neko nevar zināt. Čau, čau visiem!